Šodien rīta pusē Dobeles novada Jaunbērzes pagastā uz autoceļa A9 notika ceļu satiksmes negadījums. Grāvī iebrauca pasažiera autobuss. Avārijas dēļ uz laiku bija bloķēta satiksme visā ceļa posmā. Vēlāk satiksme atjaunoja pa vienu joslu, bet pēc tam jau pilnībā. Pirms ugunsdzēsēja ierašanās gandrīz visi autobusā esošie cilvēki no transporta līdzekļa bija izkļuvuši saviem spēkiem. Visi cilvēki, izņemot divus, izkļuva paši saviem spēkiem. Ugunsdzēsēji glābēji nostabilizēja autobusu, atvienojām akumulātoru klemmes, kā arī ar apsardzības palīdzību novērsām dīzeļdegvielas noplūdi notegrāvī. Negadījumā cietuši 13 cilvēki, no kuriem 12 nogādāti stacionāros ar vieglām līdz vidēji smagām traumām. Policija vēl skaidro avārijas apstākļus, kā arī iemeslu, kādēļ tā notikusi.